Iestūrēšana laulības ostā, gradzenu mīšana vai kauliņu mešana kopā. Katrs to var savu kā grib, bet tas nebūtu iespējams, ja nebūtu dzimtsarakstu nodaļas, kas šodien atzīmēja pieklājīgu vecumu 90 gadus. 1921. Gada jūlijā tika izveidota pirmā civilstāvokļu aktu reģistrācijas grāmata. Šajā pašā gadā Talsos tika atvērta arī Talsu pilsētas dzimtsarakstu nodaļa. No tā laiku mainījušās gan laulību tradīcijas, gan arī vairākkārt nodaļas nosaukums, bet pats galvenais starps ar cilvēkiem saglabājies nemainīgs. Kā mūsu ilgadējā dzimtsarakstu departamenta direktore Ārija Iklāva saka, ka cilvēka mūžā dzimtsarakstu nodaļā viņš iegriezās vismaz divas reizes, kad viņš nāk, izsaka savu vēlēšanos stāties laulībā, un otrreiz jau pavisam arī priecīgs, kad viņš nāk reģistrēt savu pirmdzimto. Varētu šķist, ka šis ir viens no svētku pilnākajiem darbiem, un vēl no krievu valodas tautā iesauktajā zaksā strādā tikai sestdienās. Jā, mūsu ikdienas darbdienu darbs un tas, ko mēs darām sestdienās, ļoti atšķirās. Darbdienās darbs ir tikai ar dokumentiem, sestdienās tās ir ceremonijas, kur mēs patiesībā pat dokumentus jau cenšamies sagatavot piekdienas vakaros, lai sestdien varētu, kā mēs vienmēr sakam, noskaņoties, uzlikt mūziku, sapucēties, jo arī sevī jārada ir šie svētki, lai tu varētu radīt citiem svētkus. Antra Jesinēviča savos nu jau gandrīz 25. Darba un arī mūža gados salaulājusi gan savus kolēģus, gan labus draugus. Un pats galvenais vadot ceremoniju, esot redzēt pāri acīs mīlestības dzirksti. Tam piekrīt arī Ieva Rātniece, kas dzimtsarakstu nodaļā sevi atceras no bērna kājas. Mamma arī ir strādājusi dzimtsarakstā, un tad, kad es biju maziņa, tad nebija, kur atstāt bērnus, un es esmu nesusi gredzenus no 2,5 gadiem līdz 7 gadiem. Tā kā, ja mēs vēl to pieskaitītu manam darba stāžam, tad laikam tas sanāktu pār 20 gadiem. Spēt būt gan atbalstošām plecam, gan labam psihologam, gan radīt svētku noskaņu un būt pozitīvam. Tie, kas strādājuši dzimtsarakstu nodaļā smēj, kas savējos pazīt, var jau pa gabalu. Tā ikdiena ir dažāda, jo tā dzimtsarakstu nodaļa ir tā, kur saiet kopā viss cilvēka mūža gājums un viss ritējums. Kad bērniņš piedzimst, tad nāk reģistrēt, kad laulājas, tad, protams, tas notiek. Nu, un arī tie bēdīgie brīži, kad aiziet kāds aizsaulē, arī tas tiek reģistrēt dzimtsarakstu nodaļā. Nu, bez tam dzimtsarakstu nodaļa dara arī tā darbu, ko citi pat neiedomājās, piemēram, tautības maina. Arī dzimtsarakstu nodaļā ik pa brīdim sieviešu kolektīvu papildinājas arī kāds stiprā dzimuma pārstāvis. Lai ne tikai rūpētos par saimniecisko pusi, bet brīžiem, lai arī uzmundrinātu. Es jau te reizēm kādās ar piedalījos pa iekšalaidēju zāli pavadīju, salikt par rociņam un palaid zālēm, jo visādi. Nebija neviens tāds, kas jau uzmundrina, tu jau to vari. Oi, es kādreiz te sasmīdināju. Pastāst kādu anekdotu, tad aiziet smaidi iekšā. Šoreiz kopā pulcējās visi esošie un bijušie dzimtsarakstu nodaļas darbinieki. Sev svētkos novēlot, lai tiekoties 100 gadu jubilejā, dāvātais fotoalbums būtu par 10 skaistu gadu mirkļiem bagātāks. Paula Negriba, Kaspars Virgziņš, Talsu televīzija.